to tie kliņģerai šeit ir gan vizai uz katru stūru. Tas viņam tāds nacionālais, tur ne ēdiens, ne takas, baigi bieži ņēri. Tagad mums laikam jāiet tur augšā. Es vai kamerā redzu, neredzu, mums baigais kāpiens augšā. Labi, ejam. Wow, mums baigais kāpieniņš. Jā, reku kaķi. Jā, tas normāli. Čomīnkā, kas ir. Tu tagad tāds baigais kāpiens augšā. Reku tur lejā. Kā kalnos. Tu jau tā kā kalnos. O, un tev viņš arī ir? Jā. Oi, rinda arī baigāja. Nu labi. Nav jau variantu. Nu, es jau cik ātri tā rinda iet. Un kur ir rindai vispār gals? Oi. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Es domāju, 5 minūtes pastāvēsim, ja tā rinda neies baigi, tad... Oi. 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 Nē, paldies. Laikam gala tas tornis šoreiz izpaliks. Nu, tu gribi stundu stāvēt? Es maz ticu, ka ar stundas laikā viņš izies. Nu, var jau pastīties. Var jau pastīties. Nu, izdomājām tomēr stāvēt rindā. Nezinu, kā rindi kā uz priekšu pagaidām iet tikai tāpēc vien, ka cilvēki aiziet projām no viņas. Un ka kādam apnieku stāvēt. Nezinu, to. Nu, šeit tirgo kopien var. Nekas džeks tālāk. Tas puķis tirgo. Viņš nāk klāt. Pie pārīšiem piedāvā rozītes nopirkt. Te var kurpes notīrīt. Tur viens visu laiku, divi selfie kociņus tirgoja. Visu laiku piekasās. Un tur šim balons ar sirsniņām vēl var nopirkt. O, jā, balons sirsniņām arī vēl var nopirkt. Nu, reka, šie ir nopirkuši pārīts, ir rozi nopirkuši. Jā. Es noteikti stāvam vēl joprojām rindā. Kaut kas bišķiņ iet uz priekšu lēnā garā. Cerams, stundas laikā iekļausimies. Man reka išķidās tie selfie pociņas tirgo. Un tas rozes tirgo. Banda vietējā. Nu, šis atkal klāt ir. Viņš mums, ka spēlē uz jūtām, tad, kad apniks visiem, tad sāks pirkt. Mēs jau zinām, ka selfie kociņš turciski ir mešera. Nē, nē, kaut kāds bišķi savādāks. Nekād dolbī pa smadzenēm, es lieku ietlu. Nē, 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 nē. Čēlis vēl jau parējām spēlē uz jūtām. Tamār jau domāju, ka vajag nokrikt jau. Labi, esam tikuši šitik tālu, nezinu, cik vēl tālu tur iekšā. Cerams, ka iekšā nav vēl tik pat gara rinda. Esam laikam klāt. Te mums ir pārbaude, metāla detektors, tas viss. Nu tā, esam nopirkuši biļetes, kopā iztērējām 70 līres. Mums te 50 izsists, es nezinu. Ok. Nā, nu skaidrs, jā. Nu, kreču kopā 70 līres. Tas ir 20 eiro, jā. Apmēram. Kaut 20 eiro uz divām personām. Skatīsimies, kas tur ir, kas tur nav. Tagad braucam ar liftu augšā. Rekli var počēties, arī. Bet tu jau profesionālās bildes, laikam. Да, у
jāiet augšā pa šitādu te kāpnē. Te ir restorāns arī? Nu tā. Uhu! Esam ārā. Džeks tikai kaut kā bildinājai meiteni. Es arī tamēr bildināju, nē, jā, bildināju kalnā. Nu baigi. Tik tālumā redzam jūra. Visi pačējās, visi darās. Tā, ka man rekuta mums ir, tā ir tā Top Kapi, tā ir tā Aija Sofija, un zilā mošeja. Laik tur tālāk, tur tā. Jā, jā. Un tāds skats baigi tāds iespējīgs īstenībā. Nu, reku, vēl vien tamēr vēsturis fakts, ko es zinu, ko tu nezini. No šeienes ir sen, kaut kādos, tur nezinu, laikos, tur viens kaut kāds izmēģinātājs vai kas, viņš zinātnieks kaut kāds, viņš ir uztaisījis sev spārnus, nu liels tā kā. Un no teienes viņš ir laidies pāri un ir veiksmīgi pārlaidies pāri tur līdz tam. Un tā es mazliet kaut kādu vēsturis fakts tādu ir un bildes arī, nu ne bildes, bet zīmējumi ir, tajos laikos bildes runas, ka nebija. Nu, un tas tāds baigi interesantais fakts. Vienamais, nu teiens laisties ar tādiem spārniem lieliem. Baigi. Tādām baigām ejām vecām jāiet. O, bet gol! Te nemazi nevar gari cilvēki vispār iziet. Viši. Atkes esi maziņa. Un mēs tagad ejam uz to kaut helikopteru simulāciju. Wow, baigi tādi. Nu, fobis. Ah, nu jā, 3D. Jā. Tā, uz pirmie iespēju. Ir vērts tiešām. Es sanācu, ka 50 minūtes mēs stāvējām rindā. Un iekšā tur viss tas tiešām super. Tas bija to vērts. Te ir vietējais depots turīt. Saimniecības preces kādas vien vajag. Pat motorzāģi tādi. Viss, ko te var nopirkt. To, ko arī nevajag. To, ko arī nevajag un vajag. Tēja. Mēkārši, kur gribu, tur guļu. Ceļu vidū. Zīvs ir? Zīvs, jā. Nē, viņš tā nē.